Esmu sveicināti hokeja draugi. Šodien otrdiena 12. oktobris un OptiBet Hokeja līgas regulārā čempionāta spēlē Inbox Ledus hallē. Olimfenta 2002 Latvijas čempionu vienības savā laukumā uzņem hokeja skolu Rīga. Nu, tā kā ceram uz aizraujošu spēli. Maz metienu pa vārtiem. Abas komandas spēlē ļoti piesardzīgi, sevišķi Rīga. Tagad Brakmanis metiens! Nu, pāri vārtiem lido ripa diezgan augstu. Dodās uz priekšu Rīgas hokejisti. Mackeviča metiens! Nu, ļoti bīstams tagad moments. Apsīts labi, piespēlē Grīnbergam uz kreiso pusi. Vajadzētu piespēlē būt, tā arī ir! Meža raups, bīstams moments uz Rīgas vārtiem. Pieredzējušiem olimpiskajiem spēlētājiem tagad. Labi sāspēle, teicams moments! Miķels Reiliks. Jā, nu, rezultāts 0-0 uz tablo. Arī būs interesanti paskatīties pēc pirmā perioda, kāda ir metiena attiecība. Manuprāt, diezgan ievērojams pārsvars ir Olimpa komandai. Labi, šeit izlienda Rīgas uzbrucējs Līģis un tiek arī līdz metienam. Varētu teikt, ka izgājiens tīrs viens pret vienu. Rullers. Bulāns, Poļakovs laba piespēle, nu jāmet pa vārtiem, jā! Fantastisks vārtgums, ļoti skaisti vārti! Hokeja skola ar Rīga! 1-0 viņa atklāja cīņas rezultāti, lūk! Minūte 28 sekundes bija nepieciešams Rīgas komandai, lai atklātu cīņas rezultātu. Lenīks ar ripu. Vārti! Lūk! Pujats no zilās līnijas. 27,7 sekundes līdz pirmās trešdaļas beigām panāk neizšķirtu. 1-1. Iespējams, tur kāds laboja ripas lidojuma virzienu vārtu priekšā. Te priedi pārta ripu, metiens ap plecu atvara. Svars lien uz priekšu un tur Brīvkalns atvēr šo metienu. Jāsaka, ka nāks nevarēja izdarīt metienu uz pals svars. Noslēguma fāzē varbūt netika veiksmīgi, bet ļoti skaisti izlīd Kirils tam bijis ar diviem spēlētājiem. Nepavēlta pagājušās sezonas un te vārtu stapšķiet! Glāb Rīgas komandu. Gatis Sprukts bija tās, kas izdarīja metienu. Strādiņam bija pat arī netiek skaists moments Rīgai un netrāpa šeit Strādiņš. 2005. Gada dzimis hokejists. Kobajās, te Popovs apgriežā savāsi un tagad skatāmies. Bunkus viens pret vienu un nespēja pārspēt Bonču Brujeviču. Lūk, varēja Rīga atkal izvirzīties vadībā. Sprukts ļoti labi pieslēdās uzbrukumā. Merliha metions! Bīstami! Adelsons atspēlē Bazevičam. Bazevič. Adelsonam labi šobrīd kustina ripu. Nu, Bazevičam labs moments. Nu, gar pašu! Augšējo stābiņu aizdo ripa. Nu, vai būs pret uzbrukums? Nu, iziet ripa cauri! Bīstami! Tagad svaiga spēka. Miķels Reiliks ar savu trīnieku. Kirils tam bija uz lieliski epizodu. Vārti! Lūk, 8 sekundes! Līdz mazākuma, līdz vairākuma beigām Olimpa vienībai. Un Miķels Reiliks pēc tam bija teicamā reida uz vārtiem uzņemās iniciatīvu. Kirils tam bija uz līdzi uz vārtiem. Izdarīja metienu no asa leņķa. Lūk arī atkārtojums. Strazdiņš ar ripu pārvedz otru pusi Līģim.
Bullītis, Frīdsbergs, Frīdsbergs metiens, atvēra metienu Bonžbrievičs. Svars ar ripu pēdējās sekundes un uzvaru. Ar rezultātu 2-1 apsveicam Olimpu komandu ar izcīnītu panākumu šī vakara cīņā.